Trīs pāriem kāzu rīkošanai tika piešķirti 7000 eiro, bet ar vienu noteikumu – viņi paši kāzu rīkošanā piedalīties nedrīkst. Un pat vēl trakāk, viņiem pat nav ļauts izteikt savas vēlmes. Kāzas rīko vecāki, radi un draugi. Mūsu vecāki un radi par mūsu kāzu sapņiem nezinu gandrīz neko. Neesmu pārliecināta, ka viss būs labi. Un galvenais ir apprecēties, galvenais ir fakts un... Tad jau viss pārējais, man liekas, pats par sevi, zinot mūsu mammas apzinīgās. Ar kāzu rīkotājiem pārim sazināties stingri aizliegts. Pēc man braukt virsū, es ar bērnu stāvu jau sāka raudāt. Kāzas jau ir saplānotas, bet nu ģimenēm jārīko vecmeitu un vecpuišu ballītes. Zini, man šobrīd jau ir pilnīgi. Agnese un Raitis sapņo par netradicionālām kāzām. Radi lēmuši, ka tās notiks Iecavas viesunamā un būs havajiešu stilā. Pacelpām, tāpakšā kompletīt. Dekorācijas būs no iepriekšējām kāzām. Ak, Dievs, kur vēl zemām krist? Agneses un Raita vecāki ir taupīgi, kad runa ir par kāzu vietu un dekorācijām. Tomēr kāzu transportam viņi līdzekļus nežēlo. Būs džips, zirgi un pacēlājs. Pati kraits nenogāž Agnese, citādāk vēl netiks līdz pašiem sarakstīšanās. Kāzas vadīs Agneses māsīca Dita, jo ģimenes nav spējušas vienoties par nevienu no iepriekš piedāvātajiem kāzu vadītājiem. Jūs apsaukājat par laucniekiem, ka baļķu būda, labi, piekrītāt, ka baļķu būda, un tagad jūs velkāt no Iecavas, vēl kaut skābas tantiņas, un taisiet tieši laucniekiem. Emocijas izslēdz, lūdzu. Nu? Šodien Radi plāno vecmeitu un vecpuišu ballītes. Raita ģimenē par tās noris ir atbildīga Raita māsa Kaiva un draugs Rihards. Raita māsa Kaiva studē uzņēmēja darbību un brīvajā laikā aizdraujas ar floristiku. Raita draugs Rihards – strādājošs students. Riharda laikietilpīgākais hobijs ir sports. Kaiva un Rihards satikušies kafejnīcā, lai apspriestu idejas vecmeitu un vecpuišu ballītēm. Bija varianta, ka ar moci var izlaist, ar kvadraciklu. A kur tu sēs? Es pieņemu, nu, uz kādu striptīzu klubu. Striptīzam ir jābūt vecpuišu ballītē. Nu, a ko Agnesei arī? Nu, a ir kaut kādi šitie, kur vīrieši striptīzi? Nu, es domāju, ka Agnesei sarktu, ja viņai dejot vīrieši striptīzi, viņi to neizbaudītu. Es gribu kaut kādu pasākumu, kvadracikliem visām kopā braukt pa mežu vai tādu, nu, kičīgu. Agneses vecmāmiņa Dzintra, pensionēta inženiere. Tieši mūsdienīgajai Omei Agnese kāzu rīkošanā uzticas visvairāk. Agneses māsīca Dita, finanšu kontroliere startautiskā uzņēmumā. Patīk organizēt, vadīt un uzraudzīt pasākumus. Agneses omītes un māsīces apsprieda notiek Ditas dzīvoklī. Dāmas gan Agnesei, gan Raitim iecerējušas sportiskas aktivitātes. Varbūt viņam var sarīkot īstu izbraucienu sporta mašīnā. Ir tāda viena sacīsta braucēja Latvijā. Varbūt mēs viņu varam sarunāt, Raitim. Tik ir kaut kāds štāls, tas varētu būt viņas radinieks. Labdien, vai Andris? Es jūs klausos, lūdzu. Mums ir tāda, mums jāsarīkojas superīga vecpuišu ballīte vienam superīgam puisim. Un mēs ļoti, ļoti gribētu, lai Karlīna viņu izvizina. Vai ar jums to var izvinu sarunāt? Bet tikai uz nākošo gadu. Tik traki! Pārprāt! Sezona beigusies. Kaivai un Rihardam galīgi neveicas ar striptīz dejotāju atrašanu. Tas ir striptīz dejotājs. Meitenes būs laimīgs par tādu striptīz dejotāju. Tad rakstīsi viņu? Nu, nē, viņš nesmuks.
Darjas un Dmitrija kāzas notiks Bīriņu pilī. Jaunais pāris brauks ar limuzīnu un ēdīs kūku, par kuras kvalitāti Darjas radiem nebija lemts pārliecināties. Kūkai, nu, tik liela vērtība nav, ka pilī. Darjas un Dmitrija ģimenes ir piekāpšanās meistari. Dmitrija ģimene piekāpās Darjas vecākiem jautājumā par kāzu vadītāju. Mums arī negribas, lai būtu to, teiksim, sviņības vakarā viens tad... Savukārt Darjas ģimene piekāpās Dmitrija radiem, kad bija jāizvēlas kāzu muzikants. Ja mums visu kāzu dienu saksofons tikai spēlēs, pēc tam mums pret saksofonu būtu tāda. Nē, tikai ne saksofons. No Darjas puses par vecmeitu un vecpuišu ballītes rīkošanu atbildīgas ir Darjas draudzenes Alla un Aleksandra. Darjas draudzene un kaimiņiene Alla strādā reklāmas kompānijā. Alla bija tā, kas pieteica Darju šovam, jo vēlējās tikt uz kāzām. Darjas draudzene Aleksandra strādā par personāldaļas vadītāju, ārkārtīgi sievišķīga un sportiska bijusi fitnesa modele. Darjas draudzenes iecerējušas Dmitrija vecpuiža ballīt rīkot piedzīvojumu trasē, tomēr Dmitrija krustmāte uztraucas par krustdēla drošību. Jā, drošības dēļ ar viņam iet instruktors līdzi, ja? Vai kā? Vēro. Katram līdzi nav nepieciešamība iet. Dmitrija, viņš nav tik sportists, viņš nav tik azārtnī, kakoj-to takoj, nu, spieču. Viņš parastais muzikants. Krustmāte viņa bailēs no šādām aktivitātēm, un viņai šķiet, ka Dmitrijs ir mazs puisis, ka viņu vajag aizsargāt. Možda šeit sportīvnē plānē, kā bija, možda tožē pinbol. Šķiet Darjas draudzinēm labāk zināms, kas patīk līgavainim. Nu tikai atliek pierādīt satrauktajai Dmitrija krustmātei, kā ar krustdēlu nekas ļauns nenotiks. Aleksandra nolēmj izmēģināt katapultu. Если человек спортивный, ему это нравится, это в радость. Но если он человек музыкальный и совершенно другого плана, ему это... Нет, Дима тоже занимается спортом, он же тоже занимается катапульта, наверное, немножко отличается. Нет, он не катапульта, но он же может выбрать что-то другое себе. Винч ir vīrietis, jauns vīrietis, kāpēc ne? Да, спасибо, это было легко. Pēc katapultas. Nu, priekš man tas bija pārsteigums, skliedzēju, bet pēc tam bija tāds sajūtas vieglas, kad esi tu prieks tagad pa zemēm. Katram ir savs uzskats uz šitiem tiem mērķiem. Viņi runē par to, ka tas būs traumatiski, tas Dmitrijam tas nepatīks. Man tas bija, viņš ir zbisīlēta. Dmitrija krustmāte – Olga Pšeničina. Vecums 65 gadi. Dārzniece, hobiji, ceļošana un kulinārija. Dmitrija māsa – Viktorija, profesionāla rokdarbniece. Darina vainagus, svečturus, kāzu glāzes un vada meistarklases. Tagad Dmitrija radi prezentēs savu drošās vecpuiša ballītes variantu. Viņi iecerējuši, Dmitrijam ar draugiem būs jāspēlē bowlings. Bowlings? Var pateikt, viņš der visiem. Gan mums, gan jauniešiem. Vispirms bija, jā, forši, jā. Pirmas 15 minūtes. Jā, vispār ar draugiem tur neparunās, ja tur skaļi, skaļa mūzika. Pie skaļās mūzikas runāšana nevedas arī Dmitrija vecpuiša ballītes organizatoriem. Tādēļ viņi dodas laukā, lai turpinātu diskusiju klusumā un svaigā gaisā. Mums mama protiv ekstremālnih takih mačišnik. Ne dai būk, un štonībūt rastēnīt. Ne dai būk, pat перед свадьбой это все-таки как-то так. Мы так понимаем, что вы будете за боулинг голосовать. Да, потому что наши гости, кто придет, они могут только вечером. Я не знаю, я за Тарзан. Но единственное, что у них аргумент, что друзья не могут. Все, это единственное, что вот больше на их сторону. Хочешь, чтобы Дима один праздновал мальчишник? Ну, конечно, нет. Ты же врагу такой не пожелаешь. Ну, один от Тарзанки такой. Аргумент, что piedzīvojumu parkā vecpuišu ballīti Dmitrijam būs jāsvin vienam, jo draugi nevarēs ierasties, Darjas draudzenes pārliecina. Un viņas piekāpjas Dmitrija radiem. Turpinājumā skatieties! Artūra un Ievas, radi un draugi, nespēs vienoties par vecpuišu ballītes norises vietu. Šis pasākums ir labāks. Okei!
Agneses un Raita radiem būs atšķirīgi viedokļi par vecmeitu ballīti. Tad, kad pateica, ka jādzer svaigas piesas sulas, man likās, tas ir pilnīgākais absurds. Vai ir kāds iemesls, kādēļ Darjai varētu nepatikt viņas vecmeitu ballīte? Ja pēkšņi viņa sastopas ar grūtībām, tad viņa dažreiz krīt izmisumā. Pāriem ir aizliegts sazināties ar savām ģimenēm, kamēr radi un tuvākie draugi organizē viņu kāzas. Un priekš manis vispār nevienu no kaut kādām vietām nebūt labi. Ģimenes jau ir vienojušās par vietu, ēdienu, kāzu transportu un kāzu muzikantiem. Šodien viņi organizē pāru vecpuišu un vecmeitu ballītes. Es savā vecmeitu ballītē dotu priekšroku striptīzi dejotājiem. Ievas un Artūra kāzas tiks svinētas vietā, par kuru viņi jau sen sapņojuši. Skrundas mužā. Labi, es varu ar mieru skrundas mužu, tikai tā, lai ieliekās 7000. Viss. Pirms tam laulību ceremonija notiks Pāvilostas novadpētniecības muzejā, un pēc ceremonijas jauniem pārim un viesiem tiks pasniegtas svaigi kūpinātas butes. Kā tu domāsi, tu būdēš buti kūšanu? Ja. Iztērējuši brangu naudu par kāzu vietu, nu radi ir spiesti taupīt. Nogriezīsim atkal kaut kur citur. Krekls būs, un arī kurpis būs, un uzvalgs būs. No Ievas puses vecmeitu un vecpuišu ballīti rīko viņas draugi Ildze un Kaspars. Artūra ģimenes draugi Ildze un Kaspars. Ildze strādā kongresu namā par vadītāju, un viņas hobijs ir dziedāšana. Kaspars ir IT speciālists ar lielisku humoru izjūtu. Ievas un Artūra, vecmeita un vecpuišu ballītes organizatori, tie, kas pie Daugavas. Te Ildze un Kaspars ieplānojuši vienu no pieturas punktiem Artūras vinībās. Piedzīvojumos iekšā ir vairākas lietas. Pirmā, viņš dodās uz X-room. X-room ir kas? Tas ir tā ir izlaušanās istaba, proti viņš tiek viņš un viņa komanda tiek ieslēgta istabā. Tālāk viņš dodās uz nākamo objektu. Tad jau viņš kāps iekšā laivā kopā ar visiem grupas biedriem un jau airē pāri. Uz Zaķsalu, teiksim, vai vienkārši pāri otrā krastā, kur jau viņi gaida nākamais uzdevums, nākamais norādījums. Organizējot to vecpuišu ballīti, es tā kā mēģināju iedzīvoties Artūra ādā, ko es gribētu. To pašu gumiju lēkšanu, to laivu pabraukšanu, bijām vasarā laivā, viņam ļoti patika laivas, tāpēc es arī iepinu šo laivu tematiku šeit iekšā. Un Siguldā mēs... Tas ir pēdējais leciens, jā? Un ko tad Siguldā var darīt? Pretī zelta rudenim, stāv mugura kāpt iekšā vagoniņā un veik gumiju lēcienu. Man nezinu, man kaut kā tāds liekas, ka istums man ārā ar to gumiju no... Jā, viņš visu laiku, mēs braukājam pa Siguldu, un viņš visu laiku cēk, ka viņam vecpuišu ballītē liks likt ar gumiju. Kāds tev budžets? Kāds tev budžets? Un tagad sāks skanēt bungas. Nulē! Ļoti tuvu, ļoti tuvu. Nulē, jā. Budžets ir tāds, ka nu, šīs aktivitātes tiek nodrošināts bez maksas. Vienīgais, ko mēs gribam paredzēt, jā, ar visu Siguldu, vienīgais, ko gribam paredzēt, nu kaut kādi 40 līdz 50 eiro neparedzamie izdevumi, kas ir transportam. Liepājā viņš labāk izdevumi, kā jūtīs. Mājas paliek mājas. Kā tā esam. Ok. Un budžets? Budžets, nu, es apmēram tā uzmet ap 350 eiro. Jūs esat vispār kopā pamēģinājuši salikt tās izmaksas, kas varētu veidoties? Tas nav reāli. Es negribētu piegrist tāpēc, ka izmaksas. Kas ir salīdzinoši lielāks nekā mums. Baidos, ka pēc tam būs tā, ka Artūrs vilks uzvalgt, bet krekls viņam nebūs. Kaut ko vajag ziedot, nu krekls nebūs. Andris un Vineta nav gatavi piekāpties Ievas draugiem, kuri Artūram ballīti spējuši saorganizēt gandrīz par velti. Tādēļ visiem jādodas uz Liepāju. Artūra radinieku uzstāja, ka vecpuišu ballītē jānotiek Līgavaiņa dzimtajā pilsētā. Artūra brālēns Andris un viņa sieva Vineta. Andris strādā par autokrāsotāju, bet Vineta ir jurista palīgs un liela vēstures mīļotāja. Andris un Vineta ieplānojuši, ka vispirms Artūram uz ielas jātirgo ziedi, bet pēc tam jādodas uz Karostas cietumu. Visur pasaulē ir noteikumi, Rīgā ir noteikumi. Ir, viens otrs ir. Nē, nevis nē vai ir, bet ir atbilde tieši tā. Tieši ir tā. Noteikumi. Tieši tā. Ja jūs gribat satarties, tad jūs varat iet vemt mežā. Puišiem vajag tā ekstrīma.
Tā kārtīgi, tā lai viņš atcerētos uz visu mūžu šito. Darbs ir atbilstoši, dekorāts, kā jūs redz, ja? Svēt, vienpuštots. Tā, ka šeit tam iekšā, ja kurā gadījumā pēc tā pasākuma, ja jau viss tas viss ir godīgi izturēts, gribās varbūt kādu brīdi ilgāk pabūt draugu vidū vai kā, tad te ir iespējams gan padzert mazlietiņu vakariņus vai teiksim, tīri simboliski, kā saka tējas. Cik tas pasākums viss izmaksā? Tas pasākums izmaksā 150 eiro. Es nevarētu kaut kā višņu pakaulēt uz lieto cenu. Nu tā, tad nē, nu tad, ja kurā gadījumā ir, visas lietas ir runājamas, bet neaizmirstiet, mīļie draugi, tomēr, ka tas ir reiz mūžā. Pieņemsim, ja kaut kādu ideju iekļauj no sevis, tad arī var, nu, bez tā kā, problēma, jā, sarunāt. Tieši tā mēs varam visu sarunāt, ja jūs grib, teiksim, dabūt no tā jaunieša ārā tur kaut kādu informāciju, nav jau problēmas. Pinko. Te jau vienu, nu, nu jā. Pinko. Jā, pinko, piemēram, jā. Kad viesmīlīgās karostas telpas apskatītas, sākas apspriede. Šis pasākums ir labāks. Es esmu pārliecināta, ka tas Kaspars scenārijs ir daudz labāks nekā Andrim. Tas akcents jūs to, ka no Arturs ir nācis no Liepājas. Es saprotu, jā, nerīkot Liepājas. Nu, viņam vienīgi tas, ko viņš visu laiku uzsver, ir tie Liepājas draugi. Bet viņi jau tur tikai kaut kādu pāris plānojās. Nav tā, ka tur baigais bars. Un, ja jau tie tik tuvi draugi būtībā, nu varētu jau arī atbraukt uz Rīgu. Agneses vecmāmiņa un māsīca uzaicinājušas Raita Radus uz pludmales centru Brazīlija. Šeit viņas vēlas rīkot Agneses vecmeitu ballīti. Kā Omi man šodien atklāja, Agnese kaut kad ir mēģinājusi mācīties volejbolu. Tad mēs izdomājām, ka viņi varētu šeit tā kā uzspēlēt volejbolu, trenēt ar draudzenēm, kur viņas apmācīs smuks, seksīgs treners. Mēs savā vecmeitu ballītē dotu priekšroku striptīz dejotājiem, bet nu, tā ir alternatīva tomēr. Nu, es domāju, tur būtu kāda veselīga tāda dārzeņa uzkūta, siera plate vai dārzeņa plate un vienkārši kāda veselīga kokteile. Nu, bez nekādiem alkoholiem, bez nekā tāda. Tad, kad pateica, ka jādzer svaigas piesas sulas, man likās, tas ir pilnīgākais absurds. Nu, tā kā vietni, viss apmierina, jā, tā viss tā spēle, forši, vienkārši man prasītos šito te. Nu, nobeigumi tādu, tā kā logiskā vecmeitu ballītē. Nu, es domāju, mēs kaut to varam pielikt. Kaut kāds mohito, man liekas, kaut kas tāds trūks. Jā, un pēc tam pa mohito. Jā, varam tad tā vienoties. Jā. Nu, tad paliekam tie šitā, vienkārši plus mohito. Jā, plus mohito. Kas tās tu par zāniem? Jā, tātad. Kvadracikli? Uziniem kvadracikliem, viņi ir jaunciemā. Mums vispār bija doma abus uztaisīt diezgan līdzīgas, tā kā abus pārtības, abiem striptīs. Nu, tie, kas ir klasiski, jā. Nu, jā. Es gribēju tās klasikas. Tad, man liekas kaut ko interesantāku. Nu, es domāju, viņam... Nu, vienreiz dzīvē tas notiek. Ja mēs pazīstam Raiti, man liekas, ka viņš mulsīs un sarks, vai viņš to izbaudīs. Tas ir cits jautājums. Mēs atkal piedāvājam profesionālo, šitie, kas dedzina iepas. Drifts, ja? Drifts. Mēs pošu ballīti, visā mums diezgan sakrita. Tehniski. Mēs zinām, smuka mēdē pēc tūras, diemžēl mums nesanāca. Jūs piedāvājums man arī patika, ka varbūt mums ir daudz pras, lai mēs visi tad izlemjam arī pārējie. Es arī tāpat domāju. Pāri no Liepājas atgriezušies Rīgā un tagad lemj, ko Ieva darīs savā vecmeitu ballītē. Es vispār nestādos priekšā, ko man varētu meitenes izdomāt. Es zinu, ka tas būs kaut kas interesants, es zinu, ka tas būs kaut kas piedzīvojumiem bagāts, un to es noteikti atcerēšos visu mūžu, bet kas? Man ir paredzēts sākums fotostudijā, kur es esmu vienojusies ar fotogrāfu. Tur meitenes tāda Dievu un arī pārējās meitenes atbildēs. Pēc tam, pēc fotostudijas, viņas dodās uz salonu, saules salons, kur īpašnieki ir laipni piekrituši par ļoti mazām naudiņām meitenes palutināt. Tos tarp uztaisīt arī Ievai kāzu manikīru jau. Nu, labi, ok, manikīrs, jā, bet nu, tā vietā varēja arī kaut ko savādāk izdomāt. Un pēc tam meitenes dodās uz Pārdaugavu, kurā Meža ielā Minka Cat Cafe, kur dzīvo iekšā pieci kaķi. Tur tajā kafēnīcā ieradīsies Roberts Bachmans, kas ir viņas muzikālais partneris arī, un viņš viņas izklaidēs ar romantiskām dziesmām un tā tālāk. Un par izmaksām runājot, man sanāk tā, ka man kaut kādu 140 eiro būtu vajadzīgi. Man
nevajag tos dejošos policistus, man nevajag kūkas dažādu formu izskatā, jā, man to visu nevajag. It kā, kad aprecās, tad nevarētu skatīties, kā policists dejo, vai ne? Nu, tā mana ideja bija tāda, kad meitenes satiekās pie brīvības pieminekļa, tad tur, pieņemsim, ir arī atrakcijas un konkursi, un pieņemsim, zvērētas tur. Jaunās sievas vai nu, tad tur, pēc tam viņas dodās uz Basteikalnu un dodas izbraukumā ar kuķīti Darling. Kaut kāds šampāni ir, pēc tam izdzert šampāniet. Tā, nu, kaut kāds spēles, tur atrakcijas, kaut kāds izdomāt interesanti. Tas viss ilgs kaut kādu stundu, un tad netālu no Basteikalna ir restorāna, kur viņas var ieturēties. Bija, protams, forši arī viņu plāns, bet, nu, kā jau es teicu, runājot pa Vecmēti Ballīti, man liekas, ka man viņš vienkārši bija tāds pilnīgāks. Man jau tā doma labāk patīk, varētu būt interesanti. Nu, labi, es domāju, ka paliekam tad pie tavu variantu. Turpinājumā skatieties! Ievas un Artūra radi nevar vienoties, kādā jābūt Artūra vecpuišu ballītei. Šobrīd tiek norakts lētākais scenārijs. Tādu ballīti Raitim norganizēs radi. Atradām vēderdējot alternatīvu. Viņa varētu parādīt savus labumus. Un vai sievietes var sarīkot vecpuišu ballīti? Mums paspaļ. Jauno pāru ģimenes organizē vecmeitu un vecpuišu ballītes. Tagad rādi tiekas studijā, lai diskutētu par svinībām, par kuru norisi vienošanās vēl nav panākta. Pat nezinu, cik ir naudas dots un kas mēs tikai visu zinām. Tikmēr Agnese un Ieva izklaidēsies vecmeitu ballītēs. Zini, man šobrīd jau ir pilnīgi. Bet Dmitrijs dosies uz bowlingu, jo viņa ģimene domā, ka sportiskas nodarbes mūziķim nav domātas. A maļķišnik visu idiot. Jums šoreiz bija ļoti, manuprāt, patīkams un vienkārši uzdevums jānoorganizē vecmeitu ballīti. Sāksim ar Darjas ģimeni. Lūdzu! Darjai ļoti patika zirgi, un mēs nolēmām, ka tas būs zirgu izjādi. Tad viņi dosies uz restorānu. Kur no mūsu puses būs mūsu dāvaniņas. Labi, tad Dmitrija ģimene prezentē savu variantu. Есть такая квеста истопа. Группа людей, да, заходят в комнату, их там закрывают, дают им час времени, и они должны с помощью как бы своего интеллекта, азарта найти выход, решая разные задания. Es apmēram domāju, kādas būs sejas izteiksmes Darijai, kad viņi iznāks no istabas, ja, piemēram, mēs nepaspēsim stundas laika iznākt, tad viņa, es nevaru iznākt, kā tak, pazor, jā. Viņa tomēr uzskata, ka viņa diezgan intelektuāla, un ja pēkšņi viņa sastopas ar grūtībām, tad viņa dažreiz krīt izmisumā. Bet izmaksas, kādas būs jūsu izmaksas? Un tas apmēram ir 120 eiro. 120 eiro kopā ar izjādi. Jā, tieši tā. Skaidrs, jūsu izmaksas? Tas viss gdieto 85 eiro stoic. Viss kopā, jā, skaidrs. 120, 85, skaidrs. Es jums dodu 15 minūtes laika, apspriežaties un balsosim par labāko variantu. Labi, uz priekšu. Ну, хорошо, по поводу комнаты. Кто-то из вас был там, были, да? Ну так, достаточно стрессово. Ну, в том смысле, что... Ну, не хуже, чем Тарзанка. Я не знаю, как Дмитрий Сизауга шает зимой, ее весь травмат из зима, это небезопасно. Я разговаривала со многими людьми, это достаточно сложно. И, в общем-то, по мне так... Ничего сложного не могу сказать. Да, мы тоже выходили. Мы с папой ходили 70-летним, он тоже был... Во-первых, был азарт, было интересно. Я думаю, копили, так вайрак пескан зирги томер. Да. Ну, та стилистически. Ну, не знаю, Даше нравятся лошадки. Вы хотите ходить туда, где вы уже ходили с ней? Ну, знакомое какое-то место?
место, знакомые лошади. Это тоже так, значит, внезапно будет все новое. Ну, а что значит знакомая лошадь? Здесь там зирг, но мы не знаем зиргов. Ну, все знаем, как... Vajag mājas turēt zirgu un viņu sarunāties ar viņu, un tad... Если ходить регулярно на эту конюшню, если ходить регулярно по эту конюшню, то есть лошадь, на которой обычно человек, который посещает это заведение, уже одна и та же. Я про это у вас спрашиваю. Дмитрий Сновену не грип изслэкт. Эс пэц рэдзэта вару едомаties, ка ар... Дмитрия Крустмати не бы свегли. Вас что смущает? Вас смущает лошади? Нет, нас не смущает. Я просто не спрашиваю. Просто... Безопасность невесты, все да. Нормально будет с невестой. Мы много раз с невестой катались на лошадях. Она нормально себя чувствует. И я считаю, что молодая женщина должна уметь ездить на лошади. Это совершенно однозначно. Если она свалится с лошади, сама виновата. Дарья не боится нокрыть на зирга. Не нокрыть. Viņa labi prot turēties. Kurš balso par Darjas ģimenes izvēlēto variantu? Zirgi, restorāns, uz priekšu? Aleksejs! Спасибо, Алексей. То и сапрото, то сир стилс. Висур будь, казака, вентулям. Шея дама. Юзари. Юзари, пара, дарь из дименцы, за ты уже за трис. Скайдрис. Курш балсо по Дмитрий Гименс извела то вариант. Венц, диви, трис, четыре, пять. Pamēģinām, mēs stresojam visu laiku tagad. Nu. Jā, bet turējāmies. Turāmies, jā, turāmies. Lai viņai arī tāds neliels stresiņš par šo pasākumu. Darjas un Dmitrija ģimenes jau iztērējušas 5334 eiro. Viņiem kāzu tērpiem un gredzeniem atlikuši 1666 eiro. Noteikumi paredz, ka vecmeitu ballītē nedrīkst piedalīties neviens no kāzu rīkotājiem. Uz ballīti ir uzaicinātas Darjas draudzenes, bet šķiet, ka viņas var arī neierasties. Darja ir nokļuvusi norādītajā vietā, bet šeit neviena nav. Telefona nav, internetu nav, ko darīt nezinu. Varbūt tā arī bija tā ideja, ka viņi gribēja uzdevināt man paris stundas vientulības bez bērniem un bez Dmitrija. Darja uz kvesta istaba dodas viena. Sagadīšanās vai likumsakarība, bet arī Dmitrija draugi norādītajā laikā nav ieradušies. Puiši kavēja jau pusstundu, kamēr rādu sagādātā pica vienkārši dziest. Magu zadižēt muzičku na picach. Veselūha, pica zamērzla, ustala už tožu ždēt. Tikmēr Darja beidzot ir sagaidījusi draudzenes un var doties noslēpumainajā istabā, kur filmēšana nav atļauta. Arī Dmitrijs beidzot ir sagaidījis savus draugus. Ja tebi zastāvļu maiku adēt, tad būs hita. Tak. A, pošti ženāt, no, es domāju, adīvāj. Pošti ženāt. Beidzot, Dmitrija ballīte var sākties. Ok. Ir noticis tas, no kā baidījās Darjas mamma. Dāmām nav izdevies saviem spēkiem izkļūt no noslēpumainās istabas. Es jūtos slikti, ka es netieku ārā, jo es esmu tāda diezgan perfekcioniste, kad kaut kādi uzdevumi ir. Ievas un Artūra ģimenēm tagad studijā jāpieņem lēmums, kur notiks Artūra vecpuišu ballīte. Ievas draugi noorganizējuši dažādas atrakcijas Rīgā un ieplānojuši svinību kulmināciju Siguldā, kur paredzēts izliekt ar gumiju. Un tagad sāks skanēt bungas. Šīs aktivitātes tiek nodrošinātas bez maksas. Artūra ģimene vēlas, lai topošais vīrs dodas uz Liepāju, tirgo tur ziedus un lustējas karostas cietumā. Šis pasākums ir labāks. Jā, okay. Nu, ir labi, tas piekrīties.
Vienīgais ir tas, ka viņš ir liepainieks. Viņam tie draugi ir tādi, kas nu, tiešām grib viņu. Mājas, ka mammas negrib nolaist pa gumiju, Artur. Otkur ir, man liekas, tas... Arturam patiks tā zieta tirgošana? Vot tas man baid šobrīd. Patiks, jo viņš nav bērnības. Arturiņ, tu dzirdēji, tev patiks šo ziedu tirgošanu, Artur? Es personīgi būtu neīpaši priecīgs, ja man iedotu vecu bitlovku, un man jau vajadzētu pārdot. Man tā naudiņa vislērāk, mēs iet tā nu līdz. Šobrīd tiek norakts lētākais scenārijs. Nu, es domāju, es atzīstu to, ka ir forši, ka ir tie bērnīgi draugi, kāpēc Arturam nevarētu. Es tīri pa budžetu, bet Rīga arī viņam ir ļoti labi draugi, un tie tur nebūs. Jau šobrīd, cik mēs esam apjautājušies, Rīgas draugi saka tomēr, ka viņi nav gatavi braukt uz Rīgu. Rīgas draugi un mūžat vidīt každai dien, čiris dien, a s etimi draugiami un redka vstrečājasa prosti. Jā, protams, jāņem vērā arī, protams, laikam ir izmaksas, jo atcerieties to, ka vienmēr ir sadaļa, ko parasti liek zem neparedzētiem izdevumiem. Bet brīdī uzrodās kaut kāda opcija, kurai ir nepieciešama nauda. Atcerieties arī to. Un tagad lūdzu balsojums. Kurš balso par brīvo lidojumu, kas kulminē pašās beigās vecpuišu ballītei? Lūdzu. Jā, tikai dēļ, tāpēc. Labi, paldies. Tagad kurš balso par Liepājas variantu? Es jums dodu vēl minūtes, divas uz priekšu, diskutējiet. Vienīgais arguments jums par labi ir tie tuvie Liepājas draugi. Jā. Rīgā mums ir daudz aktivitātes bez maksas un tās ir interesantas lietas. Es zinu, jūs laikam tā neesat iedziļinājušies tajā budžetā. Man būs no tā jākapājā zāle, lai jūs varētu samaksāt to 130. Viss maksā naudu, viss veiklā jau nedod atlaides, dod jau tikai šitie tikami tie savējie. Meklā jau, kas ir, tas ir. Tātad, kurš balso par Rīgas variantu? Viens, divi, trīs. Labi, kurš balso par Liepājas variantu? Viens, divi, trīs, četri, pieci. Tagad, mīļie cilvēciņi, arī jums jāpalīdz būs gatavot man kaut kas ar savām pašām rociņām. Jo mēs nevaram vairs atļauties. Būs jāpaliek viss pūls trīs dienas. Es tāpēc arī balsoju, lai tas Arturiņš tiktu uz to Liepāju. Bet kā es tikšu galā ar pārējo, es nezinu. Nogriezīsim atkal kaut kur citur. Krekls būs, un arī kurpis būs, un uzvalgs būs. Tāpat arī tāds paši kurpis un krekli arī ir nomas punkti. Ir arī var iznomāt kaut vai uz to divām, trijām dienām. Un tas nebūs nemaksās tik, cik maksās jauns. Pat nezinu, cik ir naudas iztots un kas mēs tikai uzsignām. Jūs aizbrauksiet uz Liepāju un es palieku te ar visām savām problēmām. Porši, es tagad darīšu. Ievas un Artūra ģimenes iztērējušas 4129 eiro. Kāzu tērpiem, gredzeniem, kā arī neplānotiem izdevumiem atlikuši 2871 eiro. Pa ceļam uz Vecmeitu ballīti Ieva vēl paspēja ieskriet rotu veikalā. Ko jūs man varētu piedāvāt? Varbūt ir kāda skaista pērļu auskariņa vai kaut kas tāds? Ir ļoti plašs piedāvājums. Ir i diedēmas, i kaklarotas, i auskariņa, i ar pērlītēm, i bez pērlītēm, bet ar spīdumiņiem. Mm-hmm. Un uz pērļu auskariņi. Mm-hmm. Tie ir baigi greznie. Baigi greznie, bet tās ir kāzes, jābūt grezni. Šie ir ļoti smukiņi. Ļoti smukiņi austiņā arī izskatās. Aku pie kāzes klētas ieteiktu šitoņiem. Nu skaisti. Čau! Es domāju, ka divām ķimerēm vienkārši patās atpēc laukai. Es taču nezinu visvār, kas man jādara. Vai tev šī darē? Man ir nenormāli baili. Es to varētu vēl pateikt. Skaties! Ok, šaus jums! Tik labs tagad, šis ir mans mīļotājs, šis ir mans striptīs dejotājs. Ievas draudzene Ildze, kura būdama viena no kāzu rīkotājām nevar ierasties uz svinībām, jo to parad šova noteikumi, parūpējusies par krāšņu un bagātīgu vecmeitu ballīti. Kad Ieva izbraukusi ar motociklu, izbaudījusi fotosesiju un tikusi pie Līgavas manikīra, viņa ar limuzīnu tiek nogādāta restorānā pilnā ar kaķiem. Tiešām esmu nenormālīgi laimīgs un nenormālīgi priecīgi. Un, ja es turpināšu runāt, es vienkārši sākšu raudāt. Tāpēc Vai ir kaut kas, kas Ievu šajā ballītē varētu padarīt vēl laimīgāku? Ielas pašā galā
labs vakar noslēgums, kur mans dojas partners Roberts atnāca, kas man ļoti liels pārsteigums, tiešām nekad negaidīju. Es raudāju, jā, tāpēc, ka man arī to dziesmu mēs paši esam dziedājuši kāzās kopā, citās kāzās, citiem cilvēkiem un līdz ar to. Es tagad sapratu, kāpēc citi raud, ka mēs dziedam tās emocijas un tā mūzika un vēl, ka Roberts man dziedāja, tas bija ļoti emocionāli skaisti. Artūra pirmais vecpuiša ballītes uzdevums ir garām gājējiem notirgot puķes un dažādus niekus. Smukulītes tev. Puķes. Balzāmiņš arī tev. Buķes man arī vajag? Jā. Jā? Buķes. Ok, nu tad buķes arī. Paldies. Paldies, sveiks meitenes. Atā. Jē, ir. Lielas. No. Mēs esam. Vecpuiši ir ceļā uz vakara galveno izklaides vietu – Karostas cietumu. Izvētētās vārds kāds ir? Artūrs. Izradzētās vārds ir Artūrs? Ieva! Silija! Izradzētās vārds Artūrs? Ieva! Pavēl! Nu, tad būs jums pasākums. No kreisās kājas sāksim kustību uz priekšu. Kā kreisā kāja sakam paldies, kā labā kāja Artūrs. Un tā līdz baltās līnijas galā. Aiziet! Paldies! Paldies! Artūrs! Paldies! Artūrs! Paldies! Artūrs! Paldies! Priekšanēt bremze! Atlik! Sākam visu to sākt. Zemāk! Nu, pats, ka esam spiet! Paldies, Edgar! Atgāj! Pilnībā! Viss pulks ciet! Pie mums nav ko sačkot, jo seks arī nevar sačkot. Līgam! Smuk iedo viņam rokas tūl pie sirds. Un gulta. Cerēs tev. Reci ūdens ir. Tik man ir jābūt atpakaļ. Strādā. Šķiet, Andra plāns ir izdevies. Vecpuisis Artūrs pilnībā izbaudījis Karostas mājīgo atmosfēru. Es mīlu savu sievasmāti! Es mīlu savu sievasmāti! Es mīlu savu sievu! Es mīlu savu sievasmāti! Organizatoram Andrim es uzdāvināšu vienu nakti Karostas cietumā, lai viņš izbaudi to pašu, ko es izbaudīju. Agneses un Raita ģimenes ieradušās studijā, lai lemtu, kādai jābūt Raita vecpuišu ballītei. Striptīzam ir jābūt vecpuišu ballītei. Man liekas, ka viņš mulsīs un sarks, vai viņš to izbaudīs. Mums ar Omīti ienāca prātā, ka Raita varētu izvizināt ātri trasē, vai no rallī mašīna vai drag race mašīna. Mēs bijām striptīz trasē. Tur pateica, jā, ka izvizinās, pārbaudīs viņu spējas. Jā, redzēs, ka viņš var, tad iedos viņam pašam arī izbraukt. Protams, tas ir dārgi, un viss šis pasākums maksā 250 eiro. Mēs izdomājam, ka puikas varētu izbraukt visu kopā ar kvadracikliem, pa kuriem pa mežu kaut kādu. Jaunciemā, jā. Jā, un turpināt pasākumu bārā. Vienkārši pasēdēt un iedzēt. Mums bija doma, ka varētu atnākt tieši priekš viņiem vēl striptīzdejotāji, bet mums nesanāca īsti atrast. Bet mums nesanāca atrast. Tiešām nav striptīzdejotājs Rīgā. Mums bija problēmas. Mēs atradām vēderdejotāju, alternatīvu tātad. Vēderdejotāji tomēr, nu, nestaigā kažokā, arī derēs. Viņa varētu parādīt savus labumus. Tagad tu līdzi savu veru. Mums vajag tikai mūziku. Labi, ja jūs esat gatavi uz priekšu, mūziku! Ļoti skaista gara auguma meitene, slaida, gari mati, nu, patiecīgais. Tīri skaisti meiteni, neteiksim, viņa tādas meitenes nevar ātri atrast. Brīnišķīgi, Taiva un Dita, lūdzu, kāds tas ir gala lēmums, kāds tad ir?
Nu, šoreiz skaivas variants man ļoti patika labāk. Tad nevajag sacīkšot to labāk dejotāju. To viņš tad izbrauks jau, kad pats vēlēsies. Un tad ir jūsu gala lēmums tāds, jā? Jā, un budžetam patika. Ideāli. Agneses un Raita ģimenes kāzu rīkošanai iztērējušas 4342 eiro. Kāzu tērpiem, gredzeniem un neparedzētiem izdevumiem viņiem atlikuši 2658 eiro. Agneses vecmeitu ballīte notiks lielākajā smilšu kastē Rīgā, Pludmales sporta centrā Brazīlija. Tadā! Cik jauki! Būs volejbols! Super! Es gribēju vienkārši pavadīt labu dienu ar meitenēm un varbūt kādu fizisko aktivitāti, un kad man pateica, ka man ir sporta tērps jāņem līdzies, yes! Pārģērbušās sporta drēbēs meitenes ir gatavas sportiskām izklaidēm. Pētu, pametam, saliekam, uztaisam. Agnese sporto rezervēti, baidoties aplaust nagus vai pasarg dievs kāzu priekšvakarā savainoties. Man rokas, man šausmīgi sāp rokas. Tā tas izskatās. Nav tik traki īsmē sarkans, bet nu, sāp. Nevēlējos būt kāzu dienā iedintēta kaut kādi. Tad es teicu, nē, es neriskēšu. Jā, tad es viņam palūdu, lai viņš servē citiem. Pirms Raitis sēžas uz kvadracikla, draugi izpļāpājas par vietu, kur tiks svinētas viņa un Agneses kāzas. Tā, nākat pēc tīvērējus. Ietava. Es biju pārliecināts, ka būs reāli tā normālā vieta. Kaut cik. Mums nepatīk tā pirts, un šito te tagad teikt Agnesēm, par šam tas vajadzīgs negrib. Diemžēl jaunajiem pāriem kāzu vietas izvēlē, jo projām nav nekādas teikšanas, un Raitim nāksies samierināties ar rādu izvēli, kā arī turpināt svinēt vecpuišu ballīti. Agneses ballīte turpinās viņas draudzenes dzīvoklī. Agnese, nu? Apsveicam tevi ar zvaigznes nodošanu. Paldies. Un šitād, te jau... Nē, nu šitā parasti jau ir, nu, zini, tā es atsmēju, nu, tas standartiņš, ka tā ir jābūt. Tāpēc neesmu pārsteigta. Tev jāuzrakst savu bijušo vārdu, bet no bērnās laika. Un tev jāpastās par katru no viņiem. Bet arī ne pat bijušo, bet arī simpātiju. Jā. Man liekas, viņu sauc Sandijs. Viņš man dārziņā bučoja kājas. Agnesa, kāpēc tik maz vārdu? Ko tu gribi 7 gadi ir ar vienu puisi kopā no maniem 21? Tur daudz vārdu mums nevar būt. Pēc nedaudzo bijušo sirdsāķīšu iegrāmatošanas, kā jau pieņemts, saraksts jāsadedzina. Labi, klaiši. Pēc neveiksmīgā laternas starta laiks tortei un dzērieniem. Ziniet, šeit būs reāli sanāks. Ko tu negribētu kāzās, lai tev nebūtu? Zini, man šobrīd jau ir pilnīgi. Tas ir šausmīgi smagi. Tas nav vienkārši. Smagi ir viss šis process gatavošanās un izolēšana no ģimenes un no sunīšiem. Paldies, ka jūs man tēsat. Es esmu uz bišķiņu galvu izveidinājusi. Otrā Raita vecpuiša ballītes daļa norisināsies kafēnīcā. Un Raitis vēl nezina, ka šeit viņu gaida pārsteigums. Tev ir tagad viens pārsteigums. Tieši šajā brīdī. Salvets jādi. Bez mazā, jā. Labi, klausos. Nu, pārsteigums paņēc jau, tu šeit attiekties. Es vienkārši klausos, bet davai, tad ejam. Mums ir pusstunda laiks. Labi, kapājumi. Vai. Jūs esat pīdījoti. Nu, skatieties, baigi paršu. Aizskatīšu. Nu, ko tev būs pārsteigums? Nepatīk, precīši. Baigi labais. Jūs paši nezināt to pārsteigumu, vai ne? Mēs viņu paši organizējām. Mums tikko viņu pateica. Mēs paši viņu organizējām. Kādi jūs man nepateicāt? Ja būs striptīs, tad es zinu, ko viņš darīs. Viņš pateiks, puiši, jūs viņu pasūtījāt. Lūdzu, izklaidējieties. Man ir mana meitene.
Vēlu vakarā pēc ballītes, atgriezies viesnīcā pie Agneses, Raitis nekavējoties atklāja viņai jaunumus. Ir viena interesanta ziņa. Kāda? Mums kāds laikam, ka būs pirtī iecavā. Jā, tā vieta. Ko tu domā? Nu, tas ļoti spīdoši, jau. Teikšu atklāt, bet tas jau nepats galvenais. Jā, tieši tā. Nākamajā sērijā redzēsim. Agneses un Raita ģimenes pārkāpušas noteikumus un tagad tām draudz sots. Mums, diemžēl, no kāzu budžeta ir jāņem nost 1000 eiro. Jaunie pāri piemērīs kāzu kleitas un uzvalkus. Es laikam neapvainotos su savām bērēm šitādi. Un kā sēdēt? Un slīpi. Jā. Vai ģimenēm izdosies panākt vienošanos? Viņa man slēdz skatās pēc sevis. Viņa pēc tam man pārmetīs pēc kāzām, kādā kleitā es viņai liku ģērbties. Budžetam strauji sarūkot, radi būs spiesti pārskatīt kāzu tēriņus. Mums ir iztrūkums. Kurpes tur tādas, uzvalks tur tāds un tāds greznāks, bet Agnesītēm varētu... Gan jau, ka viņai pietiks ar to, ja? Nu nē, tā nevar. Nerādi mums to bildi. Uz esi tožā no tā kā biednē aizpukunē. Ko viņi skatās? Kas tā pa kleiti ir? Vispār viņi traki ir? Laulības grēdzens nav nekāda rota. Es neredzu jēgu, prieš kam es šeit mēru viņas, ja viņa atnākšana izvēlēsies, kur viņu uzskatīs, ka man piestāvēs.